Bet šī titula izcīnīšanas lieliskais duets izjūta. Tie vecie labie laiki, tad jānopūšās 32 gadi, 14. sezona pasaules čempionātā, divkārtējais pasaules čempions mums studijā, blakus vāļu kandētājs Kaspars Strupels. Sveiks, Kaspar! Sveiki! Tā kārtīgi roku! Tā kārtīgi roku! Tā kārtīgi roku! Mierīgi! Vakar bija grūtāk. Mēs sāksim tā ieratām ķepām parādu, mums tā savas ķepas šodien. Tūplānā, tos palūksim operātors iefilmēt tūplānā. Un mēs, lai jūs saprastu to kontekstu, mēs parakājāmies tavā Twitter kontā un mēs liekam bildīt un šādas tavas ķepas bija pēc brauciena. Iepriekšējā pasaules čempionāta posmā, laikam, jā, pēc tam tātad normāla stadija. Vai tā toreiz nebija īsti normāla? Nav īsti normāla. Kaut kas... dažreiz tas tā ir, dažreiz tas tā nav. No Igaunijā bija ļoti karsts, bija ar tiem pašiem 30 pāri grādiem. Un beigās, kā atklājās pēc Grand Prix posma, ka kaut kas tomēr nav bijis ar blaksā ģemartiņu kārtībā. Un tad tomēr kaut kas... Es vēl braucējiem, jā, vakardien arī teicu, es pēc brauciena saku, kaut kas nav ritīgi. Nu, ir bijis tā, ka galīgi sāku braukt, ir reizēm tā, ka uzsitās tūzums, bet nav tā, ka katru Grand Prix tas ir tā. Varbūt tās arī tas ir pa iemeslu, kad, jā, pirms diviem posmiem Vācijā sanāca mazs kritiens, un vēl joprojām es domāju, ka man ir mazs kalniņš te plīsis. Un tas sanāk tā, ka es kompensēju, varbūt tās ar to labo roku, un tad uzrauju lielāks tūzums. Tā vienmēr, ka kaut kādu vienu traumiņu ir, tad aiziet tā ķietīt, diemžēl. Ja jau sākām ar Twitter, tad atgādināsim arī mūsu skatītājiem sūtiet savus interesējušos jautājumus Kasparam Twitter kontā, hashtag sporta studija, un visus labākos mēs apkopusim, un pēc reklāmas arī uzdosim Kasparam. 14. sezona pasaules čempionātā. Tagad vairāk darbojās tas prāts vai ķermenis saka stop un tieši prāts zem uz priekšu. Ar ko lielāk cīņa? Ar savu ķermeni vai ar prātu? Nu, vairāk ar ķermeni. Tas prāts ir tāda saskaņa, varbūt ar sevīm jau ir panākti, ja agrāk likās tā, ka nu jā, vairāk, labāk, augstāk, tālāk, tad tagad varbūt tās vairāk izkalkulēju, ko man vajadzētu izdarīt, ko nevajadzētu izdarīt. Un, jā, nu, varētu teikt, ka pēdējos divus gadus arī tā atjaunošanās pēc sacensībām vairs nav tāda, kā bija. Labi. Gadu, protams, iet uz priekšu, bet tomēr mēs redzam tavus spējas trasē. Ķegums, 19. reizi savās mājās pasaules čempionāta posms tev arī, droši vien, 11. reizi. Kā mēs izskatāmies uz pasaules fonu? Mēs esam tikpat forši kā iepriekš? Tu domā organizētoriski, jā. Es domāju, ka tas ir viens no labākiem posmiem visā sezonā, un to var... To var ne tikai es kā latvietis pateikt, bet es domāju, ka jūs jebkuriem pieiet klāt, ka Igaunijas un Latvijas posms un tas, kas tur ir apkārt uztaisīts priekš nācijām, priekš solo pasaules čempionātu, tas viennozīmīgi ir viens no labākiem posmēm. Kāda bija tava nedēļas nogalma? Nu, smaga, jā. Viss, varbūt tās piekdien viss izskatījās labi un sestdien arī no rīta bija, jā, labi, mēs... Brīvajos treņos uzrādījām ātrāko apli laiku, kvalifikācijā uzrādījām ātrāko laiku. Ja ir virs 32 ekipāžām, tad ir divas grupas, A un B grupa, un salīdzinot laikus mēs arī bijām ātrākie. Bija jānobrauc kvalifikācijas brauciens, lai izcīnītu uz svētdienu pēc iespējas labāku starta vietu, un kvalifikācijas braucienā sanāca ķibelē moci, sanāca izstāšanās. Un, ja tu netiec starp labākajām 12 ekipāžām savā grupā, tad tev jāiet caur lēršķēns. Un lēršķēnsā tiek, manuprāt, 6 ekipāžu un 2 rezervē. Šis starp braucieniem. Ko tu tur dari? Es atvainojies tajā miskastas konteinerī. Nu, jā. Labi vietiņi atradīs. Jā, nu, atvēsināšanās tāda ir pēdējā laikā. Es esmu, jā, pēt un arī pats trenēju sportistus un skatos, kā Amerikā tas notiek. Un arī citos sporta veidos es zinu, ka tas ir labi ielīst augstā ūdenī, jo tas laika posms ar tiem braucieniem ir, nu, garš vai īsti, nu pusotru stundu tur ir un vairāk tur nav, un tev tas sirds ritms jāatbū atpakaļ un tas organizs jāatdzesē, un tā ir, nu, jā, nu atjaunošanās. Otrā un trešā vieta braucienos ķeguma trasē apmierināts, gandrīz ar to, vai, nu, ja būtu labāka starta pozīcija, būtu pirmie? Ja būtu, tad būtu. Nu, es domāju, pēc ātruma es domāju, ka noteikti mēs varējām uzvarēt, nu,
negribu tagad celt sev debesīs, bet nu, tāds bija mērķis pirms posma, pirms Igaunijas posma, tāds bija mērķis, bet jā, nu sestdien viss norakās un svētdien arī viss gāja. Nosacīti gludi, ja būtu, tad būtu, un kas to zin, kā būtu bijis, jā. Mēs jau redzējām arī sižetā tās acis pēc tā finiša vienmēr ir tādas, nu, grūti pat raksturot īstajos vārdos. Kā tu tagad jūties? Nu, nezinu, vai tu kādreiz tā esi jūties. Nu, ir smagi, jā, tās pirmdienas ir smagas vienmēr pēc mačiem. Ja ir tas labais rezultāts, tā pirmā vieta un izcīnītais tas GP, tad varbūt tās ir tāds... Tas pirmdienas rīts ir bišķi savādāks un saulēnāks, jo arī tā saula nav ārā, jā. Un tad varbūt tās pārējās lietas piemirstās, bet ja ir bijusi kaut kāda neveiksme, ko arī nevarētu nosaukt jēgumā, ka tur bija neveiksme. Nu, nevarējām vairāk izspies no tās otrās rindas, bet... Nu jā, nu nav tās emocijas, ir punkti zaudēti, kas nav šī sezonas mērķis. Nu. Pasaules čempionātā otrajā un vienmēr cekot netikā tuvāk līderiem. Nu jā, tā bēda, jā, nu bija mums it kā Igaunijas un Latvijas posmi. Es, ja nemaldos, pēdējos 3 GP Latvijā es uzvarēju pēdējos gadus. Tā kā, tev īpaši. Jā, tad man likās, man vienmēr ķekums ir bijis tāds veiksmīgs un vienmēr ir viss labi izdevies tur. Un šoreiz nebija tā kā cerēts, un tad jā, protams, mēs šoreiz uzmundrināsim, palielīsim tie. Mēs paslēgājām pa boksiem, lai noskaidrotu, nu, ko tad citi domā par tevi un tie vadošie? Yeah, man Kaspars ir piemērotākais kantētājs. Viņš ir komandas spēlētājs, īsts sportists, un tas nav kuram katram. Viņa attieksme un pat apmātība ar šo sporta veidu. Ar to, ko tu dari, tā ir lieliska. Vienkārši puvisis no bāra to nevar izdarīt. Šobrīd Bens van de Bulgārds un Kaspars ir izcilākie kantētāji, tāpat arī Tims Šmulings. Šie trīs ir labākie, bet kurš no viņiem ir pats labākais, to nevar pateikt. Dažs ir teicams vienā kompetentā, otram ir pavisam savādāk. Visiem ir savi plusi un mīnusi. Teikšu atklāt, Kaspars mums treneris fiziskajā sagatavotības, un es ar Kasparu sadarbojos katru dienu. Un Kaspars man arī, mēs trasē neliedzam viens otram padomu, un es uzklausu visu, ko viņš saka man. Manuprāt, perfekts kandētājs ir ap 1,75 m, maksimums 1,80 m augumā, un ap 80 līdz 85 kg smags. Kasparam arī svars nedaudz vēlāks, man ir mazāks, un to man pāris epizodēs trasē ir grūtāk nekā Kasparam. He's one of the top passengers, that for sure, but technically... Kaspars fiziski ir ideāls, bet tieši tehniski ir kur piestrādāt. Pat ar to viņš ir viens no labākajiem kantētājiem. Mums labākajiem blakusvāģu pilotiem ir jāmāca kantētājiem tehnika un sastrādāšanās, taču šobrīd es neesmu pārliecināts, ka Kaspars ir gatavs atkal mācīties, bet vajadzētu. Taču tas nav atkarīgs no manis. Es esmu kantētājs, un es nevaru pateikt to, ka es nedrīkst pateikt to, ka mēs gāzi mūs, tad līdz ar to nekas nebūs. Ja braucēs saguši, tad labi, bet ja braucēs jūtās labi, man vienkārši ir jāturās līdz. Un tas ir tas, ka nu, ar sevi sanāk izrunāties ļoti daudz braucienu laikā savām zemūziņām, un tāpēc arī tas ir ļoti grūti priekš. Tu pārbaudi savus visus dziļākos līmeņus, kas tev ķermenī ir iekšā. There are more good passengers, I don't know all... Ir labi kantētāji, kuri daudz trenējas. Van den Bulgārds arī musei ir teicami sportisti, bet Kasparam šobrīd konkurentu nav. Ielūkojoties pasaules čempionāta kopvērtējumā, Vilensens nav pirmais. Pēc, runās tāds loģisks jautājums, jo viņš vienmēr ir atbraucis uz ķēgumu un visi zina tūlīt putekļi šķīdīs. Es domāju, ka varbūt tās ir kaut kāda daļa cilvēka, kas vēl joprojām dzīvo tajā Vilemsens ērģi laikā. Un visi, teiksim, latvieši un ietam līdzi, teiksim, Eiropas cilvēki, viņiem ir varbūt tās pārslēgušies uz to Baks Adriensen laiku vai Henriksa un Giro laiku. Bet, es nedomāju, ka viņš nevarētu vairāk pabraukt. Es, ko pierādīja Igaunijas kvalifikācija, viņš mums vinēja. Viņš kvalifikācijā uzrādīja ātrāku apli laiku pa mums, tā kā viņš var. Bet viņam svētdien no rīta sanāca kritiens vai ne kritiens, un viņš pamežģīja celi. Un principā viņš ķegumā startēja, pat otro braucienu neizgāja startu, un iespējams, ka ir lielas problēmas ar ceļgalu. Tu pieņem to, Daniela, teikto par to tehniku, par tavu spēku, un ka, bet ka tehnikā vajadzētu būt labākam.
Nu tā, caur puķiem. Bet nu, tā, tā ideja stāvis, man to sapratu. Kāpēc, kāpēc lai nepieņemt? Nu, muļķības viņš runāja nēr, bet, bet šajā ziņā es nevarētu teikt, ka tās muļķības. Ja es domāšu kaut kādā brīdī, ka es esmu, es neesmu nekad teicis, ka es esmu pats labākais. To citi cilvēki varbūt esmu teikuši. Un ja es sākšu teikt, ka es esmu pats labākais, tas nozīmē, ka es vairs sevi nepilnveidoju. Es vienmēr, iekāpjot baksāģī, kas ir kantētāja galvenais uzdevums, lai braucējs var pēc iespējas maksimāli ātrāk pabraukt, un tas ir tas, ko es vienmēr cenšos izdarīt blakusāģi. Tu izdarīji arī ar brillēm pirmajā braucienā, ķegumā, lai viņš varētu ātrāk pabraukt. Kas tur notika? Jā, nu, iepriekšējos gadus mēs visus esam braukuši, tā teikt, ar saucamajām ruļu brillēm, kad abās pusēs ir tādas mazas kasetītes uzliktas, un šeit ir tāda lentīte, un pavelkot šo striķīti, pārtinās tā kā tīra filmiņa tev, un šeit sakrājās tas netīrais un te ir tīrais. Bet šogad un arī pagājuši, kad mazliet mēs iesākām braukt ar, ar tā sauktiem, tā kā solo brauc arī ar, ar laminētajām plēvītēm, kad šeit var, ja gribi salikt 21 plēvīti virsu, un, un tad tev tā redzamība ir plašāka. Tur redz cauri 20 plēvītēm? Jā, viņas ir tā kā laminētas, viņas tā kā salīmētas kopā, kad principā tā redzamība ir tāda tā kā bez, bez brīlēm. Šeit ir jā, starta plēvīti, var teikt, ko... A, ne, šīs arī ir laminētās. Nu, es nezināju, ka man vēl tāds ir. Paskaties, nu, ten ir 7 gabals kopā. Redzamība ļoti laba. Jā, un saliek vēl, vēl, vēl dažas tādas virsu un vienu no, noplēs, nākamā atlokās. Kas tur gadījās ķegumā? Un jā, ķegumā atgadījās šīs progrib brilles, bet mēs braucam roklī brillēm un šeit salūza rāmītes un, un notrūka gumija nost. Braucēju nokrita brilles, tad viņš jā, mocījās un es sapratu, ka tā mēs uz priekšu netiksim. Viņš dabūja ar akmeni jā, sejā, un, un tad es sapratu, ka vienā brīdī ir jāreģē, kad es tās ciešanas paņemšu uz sevīm un iedevu uzliku viņam savas brilles. Man liekas, pat tā nekad nebija darījis. Tas labs paliec, jā. Jā, diezgan ātri arī tas izdevās, un, un jā, nu, protams, viņam uzlika brilles. Viņš varēja dot pilnu gāzi, bet tad man tā redzamība nebija tā pat labākā, un tad es tur... Uz kuru pusi gulties, jā? Jā, tā arī bija, tā arī bija. Tās no kaujas laivām, ka mēs dosimies uz kaujas nometu, aptīsimies, kāda tad ir dzīve tur boksos. Nāk iekšā droši. Te ir ģērbšanās vieta. Te katram ir, jā, somām vieta, šeit ir drēbes. Krekli nav palikuši daudz, bikses. Krekli, cimdi, te bruņas, šeit ķivers. Pirmā braucienā, kad samitrinās tās ķivers, tad uz otro braucienu var paņemt savus. Cerēm, ka uz otru braucienu tu vienmēr ir citu ķiveri? Nu jā, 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 mēs tā kā nomainam. Šeit man ir mehāniķi ielikuši benzīnu atdzesēt, bet principā tas ir ledusskaps. Tur man sasaldēts ledus ir, lai pēc tam ūdenī var iemest un atvēsināties. Atdzesēt benzīnu, kāpēc? Nu, svaigā, augstāks benzīns, tad viņam vairāk zirgu spēka ir, tā kā, jā, nu, tas jātur. Ceļš šitādās skarstā laikā ir baigi no svara. Te augšā ir mana draudzene guļam vieta, šeit ir galdiņš, ir vēsāks laiks, var, var gulēt, braucot tur paskatīties televizoru. Šeit ir virtuvjā, kur tiek gatavots ēsts, ēst brokastīs un pusdienās un vakariņās. Šeit ir, jā, oj, ledusskapis. No rīta es ēdu alus pārsts, putru pārsvarā vienmēr. Varbūt kādu rupmaizīšu čēlu, lai spēks ir. Un dienā es baigai sēdājis nesu, bet, jā, nu pēdējos gadus es mācos arī ēst pa dienu kaut kādu pastu savādāk. Tā diena diezgan gara un grūti sanāk, un tā. Te mehāniķis portē riepas. Riepas arī nav nemaz, tas diezgan smags darbs ir uzbortē tās riepas, tāpēc, ka mēs vairs pēdējos gadus nebraucam ar kamerām, bet tādām pildītām desām, lai tā kā nevarētu pārsist to, to riepu, un tad ir, jā, viņam diezgan smags darbs. Grīdā ir tādas skrūvītas saskrūvētas iekšā, tās arī visas speciāli man saliktas, lai man neslīdētu kājas. Es viņus tur pamīšu, esmu salicis, lai man būtu labāk. Citi brauc ar ražotāju. Oriģinālo dugu, man arī tur tā duga ir speciālāk taisīta, un katram arī, jā, viens te grib zobiņus, viens negrib, tad te man tāda maza dudziņa iemetināt. Protams, duga ir arī mērīta manos augstumos, teiksim, tur man jābūt tik augstam, lai
lai es varētu attiecīgi strādāt un būt tā sajūtas tāds, kāds man būtu vajadzīgs. Ja tev ļautu izvēlēties vienu sezonu ar Sergi vai Vilensē, kurš? No, droši vien kā Sergi. Man tie 4 gadi, ko es ar Kristeru nobraucu kopā, lai gan es ar Vilensēnu izcīnīju 2 titulus savus, bet ar Kristeru tos 4 gadus, ko es nobraucu, es nenožēloju, ka es aizgāju no Vilensēnu projām. Latvietis un jā, ļoti profesionāls sportists, bija ļoti viegli sastrādāties un jā. Ja man jau likās, ka tie čempioni ir tādi cilvēki ar putniem vai ar untumiem? Nu, jā, varētu teikt, ka tas tā ir. Es domāju, ka es arī varbūt tas pats esmu, bet tas cilvēkiem no malas jāspriež, bet jā, domāju, ka Kristers. Kurš šis vairāk stāvīgi ir bļāvs? Vilemsens, jā. Kristeru var teikt, vispār nekāda bļaušana nekad nav bijusi. Nu, šeit mēs redzam daudzas ļoti efektīgas bildes. Manuprāt, nu, šī varētu būt tā paraksta bilde, kur tu esi noliecies līdz pat zemē. Pirma zīme tev? Nu, nu jau pēdējos gadus varbūt tās daudz jau sāk kopēt, un tā varbūt tās ir, šeit ir tāda iepozēšana, bet pirmā bilde, kas bija viņai reāli no sacensībām fotografēt. Un šitā? Arī droši vien šodien nevajag pozēt. Neveiksme, kad braucējis ar dubulto lecienu aizlicis pa īsu, un jā, man kājas pa gaisu, un knāpi esmu noturējies. Kaips, no kurienes rodās tas, nu, tajās mocībās, Elles mocībās tajā stundā? Nu, droši vien tas, kad tu apzinies, es apzinos to, kad manuprāt, tas ir viens no grūtākajiem sportveidiem pasaulē, jo es esmu daudz sportveidus pamēģinājis, minies slēpojis, daudz ko esmu darījis, un es domāju, ka tas ir viens no grūtākajiem, un nu, tas, ka daudz to nevar izdarīt. Nu, tur es pamēģinājis. Tu zini, cik viegli un cik grūti. Mēs šodien smējāmies, ja salīt kopā slēpošanu, riteņbraukšanu, skriešanu un motokrus nemaz neliekot klāt. Man liekas, Latvijā neviens jau nevarētu vinnēt. Nu, pēc tam tās vispārējās fiziskās sagatavotības. Nu jā, es daudz to daru, lai es varētu izdarīt to, ko es daru tagad. Un tā vizināšanās, kur arī Arnons bijis, ir jā, daudz, ir olimpiskais. Jānis Paipels atbrauc iekāp blakusvāģī, kas viņš fiziski ir ļoti stiprs, un vēl man daudz draugi. Jā, nu, var noturēties, bet, protams, ne tā. Protams, viņiem jāatbrīvojās, un tas, un visa tā tehnika jāiemācās. Mūsu motokros nākotnes vai tagadnes cerības, es grūti definēt. Matīs Korvā mums, man liekas, jau 5 gadus mūsu tā cerība, bet, nu, izskatās, ka šosezonu Matīsam izdevās nostabilizēties. Šogad Pauls Jonas noslēdz lielu līgumu, nu, mūsu izpratnē lielu līgumu ar Rūpnīcas komandu. Cik viņi ir stipri? Vai viņi ir fiziski gatavi, vai viņi trenējās pēc tavām programmām? Matīs, laikam, kādu laiku jā, bet... Runa ir par piedestālu, ka mēs varētu sagaidīt solo pasas braucējus piedestālu. Es domāju, ar Paulu tas varētu notikt diezgan drīz, jo KTM's noslēdza viņu 5 gadu līgumu. Un reāli, Herlingam aizjot no tās klases nākamgad, Pauls ir domāts kā titula pretendents, es domāju, tāpēc arī KTM's parakstīja, vai tas notiks nākamgad, vai pēc 2, vai pēc 3, vai 4 gadiem. Par piedestālu runājot, Pauls Lomelā nobrauc 5. Vietā, 1. Braucienā, tā kā tas te patās ir arī ar tādu tehniku, kādu viņam ir tagad. Viņš Matīs, vēl nebrauc. Matīs, labi, krītiens. Labi, krītiens. Un atkal, zini, nu, rehabilitācija, viss nu, vainas, tā ir galva vai tomēr tas rumpis? Jā, nu, prieks, ka Matīs es esmu strādājis, izņemot pēdējo gadu, pirms tam 4 gadus laikam mēs kopā nostrādājām. Viņš man uzmeklēja, es viņu konsultēju, palīdzēju, trenēju, bet es gribētu domāt, ka varbūt tās viņš man līdz galam nenoticēja, tad, kad mēs strādājām tos gadus. Protams, bija veiksmes, bija neveiksmes, un tagad es trenēju Husqvarnas Rūpnīcas komandas braucējus MX2 klasē, un jā, nu šogad manam Matīsu tās attiecības varbūt tās ir uzlabojušās, un pēdējo kaut kādu laiciņu es bišķi mazliet pakonsultēju, varbūt tās pastāstu viņam, kāds man tas uzskats ir, ko vajadzētu darīt un ko nevajadzētu darīt, bet nu jā, nu... Jāstrādā vairāk. Jā, nu jāstrādā, varbūt tās jānotic kādam cilvēkam un jāiziet viens tas periods līdz galam un tad jāpaskatās, vai tas darbojās vai nedarbojās. Mēs ņemam pirmā brauciena pauzi, otrais brauciens jau pēc reklāmas, un tad visi jūsu ļoti, ļoti daudzie Twitter jautājumi Kasparam Stūpelim.
brauciens motokrosa terminoloģijā LTV 7 sporta studija otrā daļa. Šeit pauzītē Kaspars Tupels interesanti parunājamies un piefiksējam ar Dāvu vienu lietu. Man ir pustukša glāzī, Dāvim izdzert, Kaspars nav dzēris savu glāzī. Kāpēc? Neslāst. Nu, īstenībā tas ir interesants novērums, jo viņš ir pirmais viesis. Mums daudz profesionāli sportiši šeit ir viesojušies, bet tu esi pirmais, kas tiešām tik augstā līmenī šajā lietā ir piegājis. No atvērtas pudeles, jā, to olimpiskajā vienībā tie visi kūrētāji cilvēki, tas ir žēl, ka motokrosa nav olimpiskajā sportā. Žēl gan, jā. Nu. Tiešām bail, tik augstā. Nē, nav tā, ka bail, ka piešpricēs, bet es redzēju, ka tur no tās pudeles ir kāds dzērs jau un to pašu ūdeni ielēja manā glāzē, un tad, jā. Nu, baktērijas var uzņemt ļoti ātri, un ja sportists dabū Epstein-Barr vīrusu, viņš var ļoti sabeigt savu, varbūt, vispār karjeru un varbūt tā sezonu. Tā kā, un to tu varbūt tās pats mēs nenoķers. Tāda pirmā diemžēl Latvijas sportā ir bijuši. Tagad gatavojies, Twitter jautājumu, gada daudz. Armands Ošiņš jautā, kā izskatās Latvijas motokrosa nākotne? Vai būsim tikai kantētāji valsts, lielvalsts? Ja runa ir par blankusvāģiem, tad jā, nu nevar vairs paziņot un pateikt, kurā brīdī kaut kas mainīsies un kad pienāks kāds braucējs Grand Prix, bet mēs zinām, ka brāļiem Sīļiem bija smags kritiens pagājušajā gadā, Mārim Rupēkam bija smags kritiens pagājušajā gadā, Daideriem apgadījās tas, kas atgadījās, arī ekipāži pašīrās, ja to tā kā pārdzīvotu vai Sīlis atgriezīsies, protams, tas ir liels jautājuma zīme. Jauni puikas? Jā, ir dvīnīši, kurus es mēģinu pieskatīt mazliet, un tas ceļš ir ļoti garš ejams viņiem līdz tam lielajam sportam. Tā kā tagad varbūt tās būs kaut kāda pauzīte. Varbūt tās kāds solo braucējs, ja noticētu, kad blaķeni ir forši braukt un kādam iepatiktos, tur pārslēgties var diezgan ātri un diezgan viegli, es domāju. Tagad tā mēģināsim pavisam ātri. Kā sadzīvo trasē ar Eliju Mucinieku? Trasē, Eliju jautā. Oi, ļoti, ļoti labi. Mēs ar Elvi, jā, es viņam rakstu treniņu plānu, un mēs no rīta ejam rītrosmi, skrienam kopā un atminamies, un piekdienās paminamies, tā kā mums problēmas tajā ziņā nav. Jānis Bavodis jautā, kad beidzot pats pie stūras blakšlaģim sevīs ir par agiem? Katrā ziņā pats pie ragiem, jā. Es esmu braucis ar blakusvāģi pie stūras, bet tas nav tas, kas mani aizrauj. Man patīk vaini blakusvāģi, vai tad es paņemu solomots un pavizinos pats solomots. Cik no krūtīm spied, jebšu no grudaka Kristaps Gobiņš jautā? Es zinu, kad basketbolā, volejbolā un citos sportavietos tas ir baigi svarīgi, bet es neesmu baigais no krūšu spiedējis. Es zinu, ka man ziemā, kad es eju svaru zālē, man tas ir viens no tādiem smagākām lietām. Droši vien, ja es piestrādātu, es varētu kaut ko uzspiedēt. Es nezinu, es atkārtojumu sveicu ar, ja nemaldos, 50-60 kilogramiem kaut kādiem, ne vairāk. Nu nav tā, ka es esmu spiedis kādreiz uz vienu reizi, jā, un maksimumu. Un visbeidzot, kolēģis mums no 4. Stāva sporta studijas jautā, vai es domāju, cik daudz smilkas es apēdzu, un vai apendicītes tevi ir izoperēts? Nav izoperēts, un neesmu domājis, bet no. Jā, ir tās nedēļas nogales, ka tur jāpabrauc aizmugurē ir, un ir tie putekļi un viss, un tad pēc brauciena arī tu dzer to ūdeni, nedzer, un tev liekas, ka tā kā vienmēr nāk kārtā, viss ir saskrējies. Ielausāmies tavā Twitterī, šādas izskatās tavas kājas skatītāji, protams, to nevar ieraudzīt, kuru katru brīdi. 31 gada vecumā, 14. sezona, cik ilgi vēl? Jo tur bija rakties, ka pats par sevi bija nedaudz pasmējies, 31 gadu vecumā pirmoreiz noskūk kājas. Ko tu vēl esi gatavs izdarīt šajā vecumā, lai varbūt atkal kāptu uz augstā? Jā, tas var būt tās kājas, varbūt tās tāpēc, ka jā, nu riteņbraukšana un šosejas riteņi vairāk brauc Holandē un Beļģijā tur, bet par to, cik ilgi, nu bija man 5 gadus atpakaļ uznācis jau tāds, kad likās, kad viss pietiek. Braucu Latvijā mountainbike sezonu, sevos braucu un trenēju jaunos čaļus. Un tiešām negribējās vairāk, bet jā, Mārim Rupēkam tas pats Elvis notraumējās un iekāp iekšā. Un pēc divām gonkām sajūtu to, ka tomēr ir tā mana dzīves misija un ka man gribās vēl joprojām to darīt. Bet tagad runājot, tikai veselības jautājums nāk paralēli tam visam, jo jā, nu ir pa nedēļu tā, kad mugura
ir jā, ļoti bēdīga un visas tās traumas kaut kur lienārā. Lai nāk tās uzvaras, arī tās traumas viss aizmirsīsies. Un, lai gan tev lielākais novēlējums, labākais būtu, lai kādu lietiņu izdodās vienā ekipāžā, kādu sacīkstu nobraukt un iepriecināt mūsu līdzitais. Paldies, Kaspar, ka atnācis. Trīs posmi tev ir atlikuši pasaules čempionātu un zem 50 mačiem. Tas viss ir izdarāms. Protams. Lai vismaz viens skāpj uz augstākā 50.